Draugi, esiet sveicināti! Prieks jūs redzēt kārtējās iesveicu mācības nodarbībās. Ceru, ka jums ir labi klājies šajā aizvadītajā laikā. Sen neesam tikušies tāda sajūta, vai ne? Pagājušajā reizē bija mans kolēģis, ja nemaldos, Induls Paičs. Iesākumā dažas tehniskas piezīmes un proti atgādināšu, ka mēs tiekamies sestdien. Sestdien mums ir rekolekcijas. Un jūs bijāt lūgti izvēlēties zupu, vai ne, kādu ēdīsiet, ja kam vajag veģetārās. Respektīvi, sestdien mums būs tāds garāks pasākums šeit pat uz vietas draudzes centrā. Latīņu vārds rekolekcijo nozīmē atkal savākt kopā. Un rekolekcijas ir tāds pasākumu kopums kristīgajā baznīcā, kura mērķis ir palīdzēt cilvēkam tā kā mazliet savākties. Ja ikdienā mēs sevi iztērējam, ja ikdienā mēs esam tādi mazliet izjukuši, izkaisīti, tad rekolekcijas ir tāds garāks pasākums, pasākumu kopums nereti, kas palīdz cilvēkam mazliet tā kā atkal savākties kopā. Ja? Un arī mēs šī iesveicu kursa ietvaros, lūk, to, ko mēs sestdien piedzīvosim, nosaucām par rekolekcijām. Jo tur nebūs tikai lekcija, būs tātad arī lekcija, bet ne tikai, un lekcija būs par garīgo dzīvi. Lekcija būs par to, kas tad ir tie garīgās dzīves instrumenti, kurus mēs varam īstenot, kurus mēs varam lietot. Ja mēs gribētu sevi apzināties, ka, nu jā, kā cilvēks, kuriem šīs garīgās lietas interesē, un kas vispār ir garīgā dzīve, par to mēs runāsim sestdien. Būs lekcija ar jūsu jautājumiem, kā ierasts, tad mums būs pusdienas, jau minētās zupas, no zupu restorāna tikai karotas, un tāpēc būs lūgums jums arī kādu varbūt nelielu naudas summu noziedot, pēc jūsu ieskatiem mēs būtu par to pateicīgi. Un vēl tajā dienā mums būs kopīga Bībeles studija. Jūs zināt, ka kristīgā baznīcā cilvēki lasa Bībeli. Mācītāji parasti ir tie, kuri skaidro Bībeles tekstus. Bet sestdien mēs piedzīvosim, ka Bībeli var lasīt tik viens, un par to var diskutēt tik viens, par to var jautāt tik viens, un patiesībā ļoti daudzas interesantas atziņas var piedzīvot, absolūti nesot speciāli izglītotam Bībeles lasīšanā. Tad mēs vēl piedzīvosim nelielu priekšlasījumu par meditāciju, un es ceru arī mazliet pameditēsim kādas minūtes, nezinu, 5, 10, vienalga. Respektīvi, būs mums neliels ieskats arī tādā garīgā praksē kā meditācija. Un vēl klāt pie visa, ka tās rekolekcijas iesāksies ar nelielu svētbrīdi. Ja? Ar nelielu pēc noteiktas kārtības veidotu svētbrīdi, kurā mēs visi piedalīsimies šeit pat uz vietas. Citiem vārdiem sakot, ja lekcijās šajos otrdienas vakaros es kaut ko stāstu, jūs kaut ko klausāties, tāds visnotaļ intelektuāls pasākums. Tad rekolekciju uzdevums ir palīdzēt mums arī pašiem kaut ko piedzīvot. Kā tas ir? Būt svētbrīdī, piedzīvot lūkšanu, nu, tie no jums, kas neesat bijuši varbūt līdz šim uz dievkalpojumiem. Kā tas ir, ka mēs paši lasam Bībeli, paši par to diskutējam? Kā tas ir, ka mēs meditējam? Kas ir meditācija? Citiem vārdiem, palīdzēt piedzīvot tādu mazliet plašāku, gūt tādu plašāku izpratni un ieskatu kaut kādos būtiskos kristietības jautājumos. Nu lūk, īpaši izturīgie no jums, kuri to vēlēsies, tie varēs palikt arī uz 6:00 uz dievkalpojumu, tā kā jums būs, un dievkalpojums būs kontemplatīvais dievkalpojums, kas ir mazliet atšķirīgs ar tādiem klusuma elementiem dievkalpojumā, respektīvi, jums būtu iespēja piedzīvot tādu garu piesātinātu dienu. Ja? Bet principā rekolekcijas beigsies ap 17:00. Tā kā no 12:00 līdz 17:00
tajā laikā mēs mēģināsim visu šo arī piedzīvot. Ceru, ka jūs esat atzīmējušies, tie no jums, kuri grasāties būt, un ceru, ka esat atzīmējuši arī, ko jūs tur ēdīsiet, jo mums jāzina, cik porcijas ir jāpasūt un tā. Vai ir kādi tehniski jautājumi par rekolekcijām runājot? Nu, es ceru, ka tā būs interesanta diena. Atgādiniet man, es parasti tā pasākuma ietvaros, runājot par garīgo dzīvi, par to, kā mēs saprotam, kas ir garīgums un tā tālāk. Es mēdzu tur pastāstīt par savu sastapšanos ar citplanētiešiem cita starpā. Tā kā, ja es aizmirstu, atgādiniet man, ja? Es jums pastāstīšu savu pieredzi, kā es sastapos ar citplanētiešiem. Ja jautājumu nav, tad mēs pievēršamies mūsu šī vakara tēmai. Un mūsu šī vakara tēma ir par svēto garu. Un varbūt arī mazliet plašāk par to, ka kristīgā baznīca runā par Dievu kā par trīsvienīgu Dievu. Proti, no vienas puses mēs sakam, Dievs ir viens. Tas, kas ir radījis šo pasauli, tas kaut kas augstākais, par kuru mums ir visnotaļ miglains priekšstats pašiem dabiskā veidā. Tas ir viens. Un vienlaikus kristietība runā par to, ka tur ir trīs. Tur ir Dievs tēvs, kā Bībele to apzīmē, Dievs tēvs, kas ir radījis šo pasauli, kas uztur šo pasauli. Tur ir Dieva dēls, tur ir Jēzus Kristus, kas ir glābējs. Un kristietība runā arī par svēto garu, kas arī ir, lūk, Dieva izpausme. Trīsvienīgā Dieva, viena no izpausmēm, svētais gars. Droši vien ir jāpiekrīt 13. Gadsimta vācu mistiķim, kuru dēvē par meistaru Eckhartu, kurš ir sacījis, ka labāk par Dievu ir klusēt, nekā par viņu runāt. Kāpēc? Tāpēc, ka ko mēs varam pasacīt? Pieredzes ir tikai mūsu cilvēciskās pieredzes, vārdi, kurus lietojam, ir mūsu cilvēciskie vārdi, vai mēs vispār spējam kaut ko pateikt par Dievu. Un, protams, arī domājot par Dieva trīsvienību, mēs iekuļamies ātri vienzināmās grūtībās, jo kā tas ir, ka kaut kas ir viens un vienlaikus trīs? Un tie trīs ir nevis pa vienai trešdaļai no tā viena, nu tā kā tādā pīrāgā sagriestas. Nē, nē, tā katra atsevišķā, katrs tas atsevišķais Dieva aspekts ir pats Dievs. Un vienlaikus mēs runājam par trīsvienību. Un tas nav tā, ka viens Dievs nomaina kaut kādas maskas, nu tā kā antīkajā grieķu. Teātrī, kur viens aktieris spēlē vairākas lomas un vajadzīgā brīdī viņš uzliek vienu masku un otru. Nē, nē, tur katrs šis Dieva aspekts ir pats par sevi. Tas viss izklausās neizprotami un varbūt sarežģīti, bet atļaujiet man izstāstīt vienu salīdzinājumu, kas, manuprāt, mazliet palīdz, ja mēs gribam, nu, saprast vismaz to virzienu, kā mēs varam domāt par to, kas ir trīsvienība. Kā kaut kas var būt viens un vienlaikus trīs. Un manas piedāvātais salīdzinājums ir grāmata. Iedomāsimies, kāds jums ir iestāstījis, ka pasaulē esot tāda grāmata, ka ja jūs viņu nopirkt, ja jums viņa būtu, jūsu dzīve mainītos pa 180 grādiem. Jūs kļūtu laimīgākie cilvēki pasaulē. Jums vienkārši atliek nopirkt tādu grāmatu. Ja? Daudzas grāmatas cenšas pretendēt uz šo lomu arī realitātē. Ja? Piemēram, ir tāda grāmata The Secret,
droši vien esat dzirdējuši, ja? Nu, cilvēki riktīgi pavelkās, ja? Viņiem liekas, nu, vot tajā grāmatā, nu, tur, ja tā man būtu, tad, ja? Bet, nu, es to nereklamēju šajā gadījumā, es esmu tieši otrā drīzāk skeptisks, bet iedomāsimies tādu kaut kādu grāmatu, kur tiek sacīts, nu, ja šitā būs, tad tu būs laimīgākais cilvēks. Un tagad jūs izdzirdat, to grāmatu var nopirkt grāmatnīcā. Jūs steidzaties uz grāmatnīcu, tur nenormāla rinda, cilvēku pūļi, cilvēki izkārtojušies rindās, tur guļ pa nakti pie grāmatnīcas, apmēram tā kā pie Apple veikaliem ārzemēs un gaida kārtējo iPhone iznākam vai kādējo tur datoru. Visi gaida to grāmatu. Jūs tiekat iekšā, jūs samaksājat milzu naudu, jūs paņemat to grāmatu, viņi iepakota tur kaut kādā tur plēvē vai vākos, nu kā... Un jūs esat laimīgs, ka jūs esat viņu dabūjis, jūs atnākat mājās, jūs viņu attaisat vaļā. Ķīniešu hieroglifi. Jums ir tā grāmata, bet tur ķīniešu hieroglifi. Ko tagad darīt ar to visu? No vienas puses jums tur uzreiz zvana draugs, draudzene, nu, tu dabūji to grāmatu, jūs sakat, jā, man tā grāmata ir. Nu, jūs taču negribat tagad pateikt, ka bezjēdzīgs pasākums, vienkārši tāda nauda nomesta zemē pa grāmatu, kuru izlasīt vispār nevar. Un jūs ieliekat viņu plauktā, un kad atnāk ciemiņi, jūs rādat, redzi, man ir tā grāmata, un tā, nu, jūs tā kā mēģināt parādīt, ka viss ir kārtībā, ja, un jūs vienmēr smaidat, jo jums taču jābūt laimīgam, jo jums tā grāmata ir. Bet paiet kaut kāds laiks, un jūs padzirdat, ka ir iznācis tulkojums šai grāmatai latviešu valodā. Jūs atkal steidzaties uz grāmatnīcu, atkal stāvat rindās, guļat pa nakti, samaksājat milzu naudu, dabūjat šo grāmatu, atnākat mājās, atverat, un viņa ir latviski iztulkota. Ir. Un pat saprast var. Un jūs lasat šo grāmatu, un patiešām brīnišķīga grāmata. Jūs viņu lasāt, un jo ilgāk jūs viņu lasat, ar katru lapus jūsu dzīvi uzlabojas, jūsu dzīve mainās, un grāmatu izlasījuši, jūs esat vislaimīgākie cilvēki pasaulē. Fantastiski. Jūsu dzīve ir absolūti izmainījusies, pateicoties šai grāmatai. Un jūs tagad skatāties, ka jūsu kolēģis darbā vai jūsu draudzene vai jūsu kaimiņš ir tāds nelaimīgs, tāds sašļucis, kaut kāds neiet viņam pa dzīvi nemaz. Un jūs domājat, nu kā es varētu viņu iepriecināt? Iedošu viņam to grāmatu izlasīt. Nu ne jau to ķīniešu valodā, ja? Jūs jau esat labs cilvēks tagad, jūs jau iedosat viņam to latviešu valodā grāmatu. Jūs iedodat viņam izlasīt grāmatu. Viņš izlasa. Arī viņa dzīve mainās. Viņš arī kļūst par laimīgu cilvēku. Un viņš saka, klau, man tur savukārt ir čoms vai draudzene. Es drīkst iedot viņam izlasīt to grāmatu. Jūs sakat, protams, kur problēma? Es jau tad esmu izlasījis. Ja? Un viņš iedod to grāmatu tālāk un tālāk. Un vispār vairs neviens neatcerās, kur tā grāmata palika. Bet tas nekas. Jo tas, ko jūs esat izlasījuši, tas tad ir palicis jūsos. To jums neviens vairs nevar atņemt. Tas jūsu dzīvi ir izmainījis. A kur tā grāmata aizceļojas, kurš viņu tagad lasa, jums nav žēl, lai cilvēka lasa. Redziet, draugi, tas, ko es jums nu pat izstāstīju, ir par Dievu. Dievs ir kā tāda grāmata ķīniešu valodā. Mēs neko nevaram saprast par Dievu. Ja mums kaut ko jautāt par Dievu, nu mēs varētu fantazēt, mēs varētu skatīties uz visiem tiem ķeburiņiem un domāt, kas tur ir rakstīts, ko tas nozīmē, kāds viņš ir, kas viņš ir un tā tālāk. Ja? Mēs varētu skatīties uz to ķīniešu ābeci, tā sakot, dienām un naktīm mums no tā labāk nepaliktu. Dievs ir kā tāda neizprotama grāmata. Atcerēsimies stāstu par Jēzu Kristu. Kristīgā ticība saka Jēzu Kristu. Šajā cilvēkā Jēzu no Nāceretes atklājās paša Dieva būtība. Mēs varētu teikt, grāmata latviešu valodā iztulkotā, tas ir Kristus. Kristus ir tas, viss, ko mēs par Dievu neko nezinājām un nesapratām, tas beidzot ir uzrakstīts izlasāmā valodā.
Kristus personā tā Dieva būtība sāk atklāties, sāk kļūt saprotama. Ko Jēzus mācīja, kā viņš attiecās pret cilvēkiem, kāds viņš bija, tur atklājas Dieva būtība. Jēzus Kristus ir tulkojums latviešu valodā. Mācītājs Juris Rubenis vienā savā grāmatā saka, ka Kristus ir patiešām tulkojums. Dievs sevi pārtulko cilvēkā. Jēzu Kristu Dievs sevi pārtulko cilvēkā. Kļūst izlasāms. Savukārt, tas, ko mēs izlasījām tajā grāmatā, saturs, šīs grāmatas saturs, ir svētais gars. Grāmatas saturs ir svētais gars. Proti, saturs, kas ienāk mūsos, viņš ir izlasīts, viņš ir uzņemts mūsos. Un šis saturs piepilda mūs tā informācija, ko esam saņēmuši, uzņēmuši sevī, tā sāk pamazām mūs mainīt. Un tas ir, kas ir svētais gars. Un lūk, šis viens salīdzinājums, manuprāt, mazliet tā kā palīdz to problemātiku vispār aptvert. Dievs ir viens, jā. Tas lielums ir viens. Bet Dievs pēc būtības ir neizprotams, tad lūk, Kristus personā ir tulkojums cilvēciskā līmenī, cilvēciskā valodā izlasāms. Un tas, ko Kristus māca, tas saturs, kas ienāk mūsos, kur mēs izdzirdam, piedzīvojam, tas tā lūk ir svētā gara, būtība svētā gara darbošanās. Vai apmēram ir skaidra ideja par to, kas ir trīsvienība un kā mēs varam domāt par Dievu? Es ceru. Tagad pievērsīsimies tam saturam. Pievērsīsimies idejai par svēto garu. Šeit atkal neiztikt bez salīdzinājumiem. Pirmie Jēzus sekotāji, kuri gāja Jēzum līdzi, tur klausījās viņa uzrunas un redzēja visu, ko viņš dara, viņi vienkārši gāja viņam līdzi. Tusēja, tā sakot, ar viņu. Kaut kur vienmēr tur tūmā grozījās. Un ko viņi piefiksēja? Viņi piefiksēja, ka vienkārši staigājot Jēzum līdzi, klausoties viņā, skatoties uz viņu, esot kopā ar viņu, viņi piedzīvoja to, ka viņos notiek kaut kādas pārmaiņas. Mēs tā kā sākam citādāk vērtēt lietas, tā kā sākam citādāk skatīties uz lietām, tā kā kaut kādu iekšēju mieru piedzīvojam, tā kā reāli maināmies. Mēs vienkārši reāli piedzīvojam izmaiņas. Kas tas ir? Kā tas tā var būt? Ka mēs taču zinām, kāda mēs esam, kāda mēs bijām, un pavisam neviļus un nemanot, es jūtu, es esmu mainījies, es esmu mazliet citādāks. Un tad viņa aizdomājās līdz tam, ka tas, kas notiek pie viņu dzīves, ir lūk svētā gara darbošanās. Dieva darbošanās manā dzīvē. Un viņi, lai aprakstītu šo pieredzi, viņi runā par garu. Tūlīt mēs pieķersimies vārdam gars latviešu valodā. Bet oriģinālā jaunās derības valodā viņi lietoja vārdu pneuma, kas ir tulkojumā burtiski vējš. Pirmie Jēzus mācekļi runāja par svēto vēju. Vārds pneuma nozīmē vējš, dvesma. Tas ir, kas ir pneuma. Kāpēc viņi, lai aprakstītu to, kā Dievs pie viņiem darbojas, kāpēc viņi saka, ziniet, nu tas ir tā kā vējš? Un es domāju, viņiem tur bija kaut kāda ideja. Ja mēs paskatītos ārā pa logu, nu labi, tagad ir tumšs. Bet ja jums jautātu, vai ārā ir vējš, jūs paskatītos ārā pa logu.
Un jūs varētu atbildēt cilvēkam, vai ir ārā vējš vai nav. Kā jūs zinat, kā ārā ir vējš? Vai jūs varat pateikt, o, reku, aizskrēja vējš, jā, nu, viņš tur ārā ir, es viņu redzēju. Vai reku stāv aiz loga, lūri iekšā. Tā tikai, atcerieties, bija tāda multfilma agrāk. Suns Funs ķēra vēju, ja? Vējš tur bija tāds, tā kā tāds puišelis uzzīmēts, vai kas tur skraidīja pa pļavu. Bet kā mēs zinām, ka vējš ir ārā? A, mēs skatāmies uz koku zariem. Lapas iet pa gaisu, smilšu vērpecis iet pa gaisu. Un mēs sakam, ārā ir vējš. Lai gan vēju mēs neredzam. Mēs redzam vēja darbības sekas. Mēs redzam ārējās izmaiņas, bet vēju neredzam. Un tas bija tieši tas, ko Jēzus mācekļi gribēja pateikt. Kaut kādā veidā Dievs ir klātesošs. Kaut kādā veidā viņš darbojas. Lūk ir izmaiņas, reāli piedzīvojams izmaiņas, bet redzēt nevar. Svētais vējš darbojās, svētais gars darbojās. Ja par vārdu gars, esat bijuši pirtī kādreiz, ko tur var dabūt? Garu, vai ne? Jūs sēžat uz lāvas, jūs paņemat ķipīti ar ūdeni, uzliet uz karstajiem akmeņiem, tur nočūkst, parādās garaiņi, sakne tā pati, gars. Parādās garaiņi, un ja jūs zinat, ka jūs virs tiem garaiņiem paturēsiet roku, tad labi nebūs. Ja? Tos garaiņus jūs nevarat savākt, ja? Jūs viņus nevarat paņemt rokās, bet viņi jūs apsvilinās. Ja? Bet nu, jūs esat prātīgi, jūs sēžat uz lāvas, jūs tātad uzmetat, uzliet ūdeni uz akmeņiem, jūs sēžat, un mēs sakam, mēs esam uzmetuši garu, vai ne? Un mirkli nekas nenotiek. Un pēkšņi jūs jūtat karstums aiziet pa telpu. Draugi, tas ir gars. Tas ir pirtī gars. Ideja ir tieši tā pati. Dievs kaut kādā veidā neredzami ir klātesošs mūsu dzīvēs un notiek izmaiņas. Un tu nevari viņu lokalizēt, tu nevari viņu ieraudzīt, tu nevari kaut kādus tur iedzīt viņu stūrī, tu nevari viņu paņemt rokās, tu nevari viņu nekādā veidā, tu vari tikai konstatēt. Kaut kas notiek manā dzīvē, kaut kas, kas līdz šim nav bijis. Nu lūk, tādā veidā pirmie mācekļi sāka runāt par to, ka Dievs ir ne tikai radījis pasauli, un kāds viņš ir, mēs nesaprotam. Viņi ne tikai sastapās ar Kristus personu, kurā viņiem beidzot sāka pielikt, ka Dievs varētu būt tāds ar tādu attieksmi, ar tādu būtību, kādu mēs Kristu to sākām redzēt. Bet vēl viņi piefiksēja, ka Dievs reāli darbojas reālā pasaulē, reāli cilvēku dzīvēs. Svētais gars darbojas. Kā viņš darbojas? Ja mēs lasām to pirmo Jēzus mācekļu liecības pierakstus, atstāstus, ja mēs lasām jauno derību, kuru jūs, es ceru, taču lasat, vai ne? Esat jau kādu tur gabaliņu tikuši diezgan tālu. Nu, kaut kur pusē gandrīz vai būtu jābūt. Jā? Evaņģēlija jau ir izlasīti visticamāk, apustuļu darbu grāmata jau ir, varbūt jau pat izlasīti, jau esat sākuši vēstules lasīt, es pieņemu. Ja? Nu lūk, izlasot jauno derību, mēģinot saprast, ko tad piedzīvoja pirmie Jēzus mācekļi, mēs varam apmēram ieraudzīt, kā Dieva gars darbojas mūsu dzīvēs. Un tam ir diezgan konkrēti soļi, diezgan konkrēti, tas stadijas vai konkrētas pieredzes, teiksim tā, kurām cilvēks iet cauri. To pirmo sauc par aicinājumu.
Vispirms, kad Dievs sāk darboties pie kāda cilvēka, tas ir tāds aicinājums. Tas ir tāds, ka kāds lēnām, klusiņām, pamazām sāk klaudzināties pie tavas sirds durvīm, tā tēlaini runājot. Tas ir tā, ka tu sāc kaut ko pamanīt, tu sāc par kaut ko aizdomāties, tu sāc kaut ko redzēt, tevī parādās kaut kādi jautājumi, kaut kas tāds, kas nav bijis līdz šim. Es domāju, ja vienai daļai no jums šeit klātesošiem, kāds, piemēram, pirms pusgada teiktu, ka jūs stēdēsiet šeit, klausīsties, ko mācītājs jums stāsta, jūs varbūt teiktu, klausies, tev nav visi mājās, man liekas. Lai es ietu uz baznīcu, lai es ietu tur kaut kādā iesvētas mācībā, tur kaut ko sēdētu, vakaros klausītos, ko man mācītājs stāsta. Es jau neesmu slims. Ja kāds jums teikt, ka jūs tā darīsiet, jūs teikt, nu es nezinu, nu varbūt tad man jāmirst ir vai kā vai ko. Bet nē, jūs esat šeit, jūs nākat, jūs klausaties. Un ļoti iespējams varbūt pat aizdomājieties par kaut ko. Varbūt pat interesanti kādā brīdī paliek. Varbūt pat tiešām sākat nopietni apsvērt kaut kādas jautājumus un tēmas, kas pirms tam absolūti nebija jūsu dienas kārtībā. Jā, tad mēs varētu sacīt, tas lūk ir veids, kā Dieva gars darbojas cilvēka dzīvē. Ļoti daudzos un dažādos veidos tas aicinājums notiek pie mums. Tas var būt tā, ka jā, jūs mīļotais cilvēks saka, nu davai, precamies, ja? Nu, varbūt viņš to nepateica tik vienkārši, viņš to mēģināja pateikt tā skaisti, ja? Bet respektīvi, varbūt tas ir jā, bildinājums, varbūt tā ir kopīga atziņa, ka jāsakārto attiecības beidzot kaut kādā veidā, ja? Kur to darīsim, nē, dzimtsrakt birojā negribās, baznīcā gribās, ja? Varbūt ļoti formāls ieganests jums būt šajos vakaros šeit. Tas nekas, bet caur to, ka jūs esat šeit un mēs varam, es varu runāt un jūs varat klausīties, caur to kaut kas lēnām var jūsu dzīvēs notikt. Un skat, jūs vienkārši pamanat, ka es esmu sācis aizdomāties par to, es esmu sācis pamanīt to, es esmu sācis izvērtēt šito, es esmu mazliet tā kā mainījies varbūt pat kaut kādā veidā. Kaut kas ir sakustējies. Tam varbūt pirmajā brīdī nav nekāda sakara ar obligāti ar baznīcu vai ar laulāšanos vai šādām lietām. Varbūt tā ir grāmata, ko jūs esat izlasījuši. Varbūt tā ir filma, ko jūs esat noskatījušies. Varbūt jūs vienkārši saslimāt un dabūjāt pagulēt slimnīcā kādu laiku. Varbūt jums bija vienkārši kaut kāda saruna nejauša ar cilvēku tramvaja pieturā. Bet tik intensīva un interesanta saruna, ka jūs iekāpāt tramvajā aizbraucāt, viņš palika, bet jūs vēl pēc tam vairākas dienas par to domājāt. Respektīvi, aicinājums, jeb tas klauvējiens mūsu dzīvē, viņš sasniedz mūs ļoti dažādos veidos. Dažkārt ļoti nemanāmi, ļoti klusi. Un mēs viņu lielākoties sākumā nepamanam. Un pat ja pamanam, varbūt pabrīnamies par to. Nu, iedomāsties, jūs aiziet Ziemassvētku vakarā uz baznīcu, uz dievkalpojumu. Nu, tā principā jūs neiet uz baznīcu, bet nu kaut kā sagribējās. Nu, Ziemassvētku vakars galu galā, nu, ko tā viens mājās sēdēs, pa televizoru vēl neko īsti nerāda, nu, ko lielveikalā, nu, nē, nu, aizies uz baznīcu. Un tur svēcītes un eglīte, kā vienmēr, vai ne? Kad jūs aiziet uz baznīcu, tur vienmēr svecītas un vienmēr eglīte. Bet mācītājs kaut ko runā, dziesmiņas Ziemassvētku dzied, un kaut kā jūs tā sēžat tur kaut kur stūrīti un klausaties tajā visā, un uz mirkli ir tāda sajūta, jā, kāpēc lai tā nebūtu? Kāpēc lai tas viss tā nebūtu? Un jūs jūtat, ka kaut kas ir atvēries jūsos.
Un beidzas dievkalpojums, un jūs izējat ārā, un tur ir augsts, un drēgns, un vējš pūš, un jūs tā noskurinaties un domājat, nu kas tas par tādu jocīgu sentimentu man bija uznācis, ja? Un jūs atkal esat dzīvē parastajā, jāiet mājās, rosols jātais, vai rimčikā jāiebrauc pēc kaut kāda cepeša, vai vēl kaut kas, ja? Un turpinās vienkārši dzīve. Bet tur uz mirkli, uz to īso brīdi, tur kaut kas bija atvēries. Un varbūt paies kaut kāds laiks, līdz atkal būs kaut kāds klauvējiens un atkal kaut kas jūsos sakustēsies. Citiem vārdiem sakot, kaut kādā dzīves brīdī jūs pieķerat sevi pie domas, pie atskārsmes. Dievs ir. Viņš ir. Es to zinu. Nu, ne tā, ka tas, ka es to varu pierādīt, ne tā, ka es gribētu tam ticēt, bet kaut kādā dzīves brīdī jūsos parādās šī izjūta. Dievs ir. Nu, vienkārši manī ir uz mirkli kaut vai piedzimus šī pārliecība. Es zinu, viņš ir. Nevaru pierādīt, nevaru neko pastāstīt. Vienkārši ir tāda dziļa iekšēja intuīcija. Kura, kā jau sacīts, varbūt pēc kāda brīža pazūd, un tajā mirklī visticamāk mēs viņu tā neuztveram, ka lūk, Dievs man uzrunāja un tā. Vēlāk, kad mēs jau būsim tajā varbūt jau iekšā, mēs atskatīsimies atpakaļ uz savu dzīvi un retrospektīvi varēsim pateikt. Jā, tas pirmais brīdis, kur Dievs centās man uzrunāt, bija tas un tas un tas un tas. Retrospektīvi mēs pēc tam varēsim to ieraudzīt, ka tie bija tie daži tādi apgaismojuma mirkļi, tādi izgaismojuma brīži, tādi zipšņi, kad tur kaut kas manī atvērās. Ja? Tas ir tāds pirmais posms, tāds pirmais etaps, kā Dievs darbojas mūsu dzīvē. Ja to mēs esam piedzīvojuši, un šad un tad tas pie mums notiek, un mēs to procesu piedzīvojam un izdzīvojam, mēs agri vai vēl nonāksim nākamajā stadijā, vai nākamajā etapā, vai nākamajā līmenī, vai nākamajā pieredzē, vienalga sauksim kā gribam, ko dēvē par apgaismību. Proti mums vienu dienu vienkārši nokrīt zvīņas no acīm. Mums vienu dienu ir vienkārši skaidrs, par ko ir stāsts. Nu tā, sākotnē, ja varētu sacīt, mēs tā absolūti miglaini un kaut kas tāds nenoteikts un neizprotams un kaut kas interesants, kaut kas tur ir, es jūtu, bet nu tāda absolūta neskaidrība. Tad vienu dienu tu vienkārši tev ir skaidrs. Tev atverās kaut kas, izmainās kaut kāda perspektīva. Un tu sāc redzēt lietas. Vai jūs esat redzējuši filmu Matrix? Sēna, veca filma īstenībā, 99. Gadā uzņemta. Piedodiet tie, kuri nav redzējuši. Es mazliet tā kā fanoju par to filmu. Nu, ne tā kā fanoju, ne, nu man viņi vienkārši patīk. Jo tad, kad es viņu skatījos pirmo reizi, mēs ar sievu to skatījāmies kinoteātrī. Tas efekts bija graujošs. Mēs izgājām ārā no kinoteātra. Mēs nebijām nemaz tik pārliecināti, vai tas ir īsts, ko mēs redzam apkārt sev. Ja? Tik iespaidīgi bija šī filma. Un proti tā vēstī par to, ka cilvēki dzīvo normālu parastu dzīvi, un tad šī galvenā varoņa dzīvē sāk notikties neparastas lietas, un viņš sastop kādu dīvainu cilvēku, kurš piedāvā viņam iedzert kapsulus, tur divus kapsulus, vienu vai otru, iedzers vienu, aizmirsīs visu, turpinās dzīvot kā līdz šim, iedzers otru, sāksies baigās pārmaiņas. Un viņš iedzer to otru un sākās baigās pārmaiņas. Izrādās, viss, ko viņš ir redzējis līdz šim, nav taisnība. Viss ir bijis ilūzija. Viss ir bijis tikai viņa prātā.
jo viņa fiziskais ķermenis atrodas kaut kādā baļļā, pieslēgts pie kaut kādiem aparātiem, un viņam vienkārši roboti ģenerē visādas, teiksim, stāstus un visādas lietas, un viņam šķiet, ka viņš dzīvo parastu normālu dzīvi, bet īstenībā viņš guļ baļļā, un roboti barojās no viņa enerģijas. Un viņš tajā baļļā tur atmostās, un tikai tad sākās realitāte. Ja? Izrādās, realitāte ir pilnīgi citādāka, nekā viņš to bija līdz šim iztēlojies. Tie, kas nav redzējuši, noskatieties. Interesanti filma. Filozofiska ļoti. Ja? Filozofiska. Tad lūk, un tajā filmā režisori izmanto daudzus reliģiskus, filozofiskus konceptus. Ja? Gan no kristietības, gan no budisma un tā tālāk. Ja? Tā kā filozofiski ļoti interesanti. Vēlākās sērijas, vēlākās filmas, tur turpinājumi, tie jau ir tādi bojeviki vairs tikai, tur vairs tā interesantuma nav. Bet pati pirmā filma. Tā bija reklāmas pauze, uzskatiet to par reklāmas pauzi. Ja? Lūk, kristietība, tēlaini runājot, saka kaut ko līdzīgu. Ka kaut kādā dzīves brīdī, ja mēs sākam domāt par šīm lietām, mēs sākam domāt par Dievu, mēs sākam domāt par to, ka ir kāda augstāka realitāte, ir kaut kas vēl, tā sakot, tas kaut kas vēl negluži tā, ka aiz šīs redzamās pasaules ir kaut kāda smalkāka paralēlā pasaule, ne tādā nozīmē. Bet, ka ir kaut kas augstāks, ir Dievs. Un tad, kad mēs par šīm lietām sākam domāt, tad vienā brīdī, draugi, izmainās mūsu perspektīva. Kā mēs sākam vērtēt lietas, kā mēs sākam redzēt lietas. Jo tā dabiskā perspektīva ir absolūti egoistiska. Normāls cilvēks, cilvēks parastais, realitāte mēra ar sevi. Es esmu visu lietu mērs. Es esmu atskaites punkts. Mans es, ar to es mēru visu, kas šajā pasaulē notiek. Es, visa telpa ir mana es piepildīta. Es esmu atskaites punkts. Tā es vērtēju realitāti. Tad lūk, brīdī, kad mēs sākam domāt par Dievu, kad mēs sākam par visām šīm lietām aizdomāties, izmainās mūsu perspektīva. Un mēs pēkšņi sākam apzināties tā sava es, absolūto niecīgumu, absolūto relativitāti, absolūto mirklīgumu. Tas es, kas aizņēma sākotnēji visu manu redzeslauku, viņš pēkšņi attālinās un kļūst mazītiņš. Un man paverās vienkārši absolūti plašāka pasaule. Nekā līdz šim. Atkal, tas ir kaut kas, ko ir ļoti grūti izstāstīt. Ja? Bet mēs sākam redzēt lietas citādāk, mēs sākam pamanīt paši sevi, mēs sākam aizdomāties par to, kas mēs esam, mēs sākam pamanīt savas iekšējās deformācijas, savas ēnas puses, savas stiprās puses. Mēs sākam, ja gribat, objektīvāk skatīties uz lietām, objektīvāk redzēt lietas. Jā, saskatīt visu lietu, ja gribat relativitāti, nosacītību. Kādus gadus atpakaļ, varbūt jau pat vairākus gadus atpakaļ, parādījās tāda interesanta lieta, kā 3D bildes. Es nezinu, vai jums ir nojausma, par ko es runāju, bet respektīvi ir zīmējums raips. Kaut kāds raips zīmējums. Neko nevar saprast. Vienkārši kaut kāda raibumiņa. Krāsaini vai melnbalti. Kaut kāds raips musturs. Vienkārši kaut kāds raips zīmējums. Un tad tas triks ir tajā, ka jums ir tāds zīmējums uz rokas, viņš ir jāpieliek pie deguna, jāskatās it kā cauri viņam. Jāskatās cauri,
tālumā it kā. Jāpieliek pie deguna. Un tad lēnām, lēnām šis zīmējums, turpinot skatīties tālumā viņam cauri, šis zīmējums jātālina no acīm. Un vienā brīdī notiek kas? Tu ieraugi trīsdimensiju attēlu. Tajā, kas ir absolūti vienkārši raips un nesaprotams, tajā tu ieraugi dziļuma perspektīvu. Tu ieraugi tajā trīsdimensiju attēlu. Esat kaut ko tādu redzējuši, mēģinājuši kādreiz? Iegūglējiet, atradīsiet daudz piemērus, izprintējiet, pamēģiniet. Tie no jums, kas esat kaut ko tādu darījuši, jūs varbūt atceraties to, un ja jūs to darījāt pirmo reizi, un kāds jums to stāstīja, un jūs tam neticējāt, un kad jūs to pirmo reizi izdarījāt un ieraudzījāt, jūs droši vien atceraties to izbrīnu, to, nu kā tā var būt, nu kā tā var būt. Un tad jūs gājāt pie sava drauga vai draudzenes un teicāt, klausies, baigā lieta, un jūs teicāt viņam pieliec tā un attālin šitā un dar, redzi, tu redzi? Un tas cilvēks varbūt neredz, bet viņš saka, jā, jā, es redzu, skaidra lieta, protams, ka es redzu, ja? Nu, negribēdams jūs tā kā aizvainot vai kā, vai negribēdams tā kā pats izrādīt, ka viņš nevar redzēt to, ko jūs redzat, ja? Cilvēks saka, jā, jā, es redzu, redzu. Skaidrs, ka viņš neredz. Un jūs to zinat. Jūs redzat, ka viņš neredz. Ja? Jo, kad cilvēks ierauga, to var redzēt. Ja? Un ir skaidrs, ka viņš neredz. Ok, nu neredz, nu viņš neredz. Nu varbūt patrenēsies, nu varbūt kādu dienu ieraudzīs. Ja? Redziet, draugi, tas ir tieši tas pats ar šo pieredzi par garīgām lietām, kuru es mēģinu jums izstāstīt. To var redzēt. Vai kāds redz, vai neredz. To var redzēt. Cilvēki var stāstīt par garīgām lietām, jā, es redzu, es tur šitā un es tur tā, un ir skaidrs, viņš neredz. Viņš māk stāstīt, bet viņš neredz. Viņam nav viņa paša personīgās pieredzes. Viņas vienkārši nav. Un tas ir pieredzes jautājums. Tas, ko es daru šovakar un šajos vakaros, ko mēs te daram, es jums stāstu visu ko, šurpu turpu, pa to, pa šito. Pielieciet šitā, attāliniet šitā, tur ir uzzīmēts tas, tur ir uzzīmēts šitas, tur ir tā un šitā. Vai jūs to redzat? Man nav nejausmas šobrīd. To zina tikai jūs paši. Vai jūs to ieraudzīsiet kādu dienu? Man nav nejausmas. Un to pat arī jūs paši nezināt. Ja? Bet es jums vienkārši stāstu. Bet stāstīšana ir viena lieta. Tas ir pieredzes jautājums. Tas lūk ir Dieva gara darbības pie jums jautājums. Tas ir svētā gara darbošanās jautājums. Tas ir tas, ka šī aicināšana ir notikusi, jūs esat tur domājuši, jūs esat lēnām kaut ko sākuši tur aizdomāties, bet tur vienā brīdī ir jābūt tam klikšķim, tur vienā brīdī ir jābūt tai izjūtai, es saprotu, par ko viņš runā. Es redzu to trīsdimensiju zīmējumu. Es saprotu, kas tas ir. Un tas ir pieredzes jautājums. Un tas vai nu ir, vai nu nav. Tur nav pat ko apvainoties vai neapvainoties. Tas vai nu ir, vai nu nav. Tā problemātika mazliet, būšu godīgs pret jums, problemātika ir tajā, ka mums ir ļoti konkrēti gala termiņi, vai ne? Jūsu laulība datums, eventuālais, vai kristību, kļūšanas pa krustvecākiem datums, un galu galā mūsu kristību iesvētību datums. Teorētiski tur kristība iesvētība datumā baznīcā pie altāra jums vajadzētu stāvēt un spēt redzēt. Jums tur būtu jāstāv kā cilvēkiem ar pieredzi, kuri saka, jā, es zinu, kas tas ir, es gribu tam piederēt. Bet
Varbūt nebūs. Varbūt vienai lielai daļai nebūs. Nesakritīs reālā pieredze ar formālo notikumu. Un nesakritīs. Un varbūt būs tā, ka vispirms būs notikums, kristība iesvētība brīdis, rituāls, un pieredzes vēl nebūs. Un varbūt pieredze parādīsies vēlāk kaut kad dzīvē. Kādiem varbūt ir otrādi. Pieredze jau ir. Atliek tikai izdarīt formālo rituālu. Tas reti, kad sakrīt punkts punktā. Tā, ka kādu nokrist iesvēt un viņam pēkšņi atverās. Ja? Vai ir atvēries iepriekšējā vakarā un tāpēc viņš nākamajā dienā ir gatavs tur stāvēt. Ja? Tas nekas. Pie katra cilvēka ir savs ātrums. Katram cilvēkam ir savs stāsts, sava pieredze. Bet Dievs izdarīs lietas līdz galam. Ja? Kaut kādā brīdī tas notiks. Tad lūk, šis apgaismības mirklis, tas, ka tev atverās, tas var būt mazliet biedējošs, tādā nozīmē, ka tu saproti, ka tu esi lielā mērā līdz šim dzīvojis zināmās ilūzijās par sevi, par cilvēkiem, par pasauli, nu tādās mazliet rozā ilūzijās. Un tajā mirklī, kad tu sāc redzēt lietas un saprast lietas un pamanīt lietas un aizdomāties un ieraudzīt, tu saproti, ir daudz sliktāk. Realitāte tajā pirmajā mirklī, kad tu viņu ieraugi, ir tā kā biedējoša. Bet redziet, tajā kristīgajā vēstījumā, tur ir ne tikai šis moments, kur mēs piedzīvojam to apgaismības mirkli, bet tas vienmēr ir saistīts arī ar nākamo pieredzi, proti, ko sauc par taisnošanu. Tas klasiskais vārds, klasiskajā teoloģijā ir vārds taisnošana. Mēs piedzīvojam to, ka mēs esam taisnoti. Mēs piedzīvojam to, ka mēs esam grēcinieki, mēs piedzīvojam to, ka mēs esam deformēti, jā, mūsos ir ļaunuma potenciāls, jā, pasauli ir sačakrēta, viss. Mēs esam spējīgi uz ļaunām un briesmīgām lietām, mums par vispār ir absolūti maz saprašanas par dzīvi. Mēs piedzīvojam to, varbūt nepatīkumu atklāsums mirkli, tas ego sadrūp, sakrīt, sabrūk, paliek pavisam maziņš un niecīgs. Un tas ir sāpīgi. Bet nākamajā mirklī mēs piedzīvojam to, ka neskatoties uz visu šo, realitāte ir laba. Dievs ir labs. Dievs mani pieņem. Viņš mīl mani tādu, kāds es esmu. Un ja viņš mani pieņem, arī es drīkstu sevi pieņemt. Tā ir skaitā ar visām problēmām, ar visām ēnas pusēm un tā tālāk un tā joprojām. Tur ir šīs monētas divas puses. No vienas puses šis apgaismības mirklis, kur mēs ieraugam to nepatīkamo patiesību par sevi. Un no otras puses, Dievs ir labs, realitāte ir laba. Iestājas zināms izlīgums. Tas ir vēl viens tāds jēdziens, kuru lieto jaunā derība. Mēs izlīgstam. Burtiski. Tas, kā jaunā derība par to runā, liecina, ka mēs bijām zināmā opozīcijā. Es biju zināmā opozīcijā cilvēkiem, dzīvei, Dievam beigās, ja, tur ir kaut kāda spriedze bijusi līdz šim, kaut kāda opozīcija, kaut kāda pretimstāvēšana, kaut kādi ekspektācijas, kaut kādi konflikti, kaut kādi aizvainojumi. Bet tad, kad mēs esam Dievu uzrunāti un apgaismoti, iestājas izlīgums. Mēs esam mierā ar citiem, ar pasauli, ar Dievu, ar sevi. Un tā ir pieredze, kura visnotaļ radikāli, un ja līdz galam izjust un piedzīvota ļoti radikāli, maina cilvēka dzīvi. Reāli maina dzīvi. Nu, nevis vienkārši tā, ka
es varu sev nozīmīt, piespraust, esmu kristietis vai tur parādīt apliecību, esmu kristīts, bet tā ir reāla dzīves maiņa, tā ir reāla dzīves izjūtas pieredze. Mainās cilvēka dzīve, cilvēka attieksme. Jaunā derība apostols Pāvils par to runā tā, ka viņš saka, mums vairs nav jābaidās no Dieva. Mēs varam apzināties sevi kā Dieva bērnus. Atcerieties, tas mans stāsts par to, ka Jēzus runā par Dievu kā par tēvu. Jēzus rāda, ka Dievs ir labs. Tā ir tā pieredze. Nu lūk, un tad, kad šis izlīgums ir iestājies, tad varētu sacīt, tas ir tas brīdis, kad mēs to grāmatu esam izlasījuši. Kad tā grāmata ir izlasīta, ir aizvērta pēdējā lapusi. Wow! Tas ir tā, ka tu izej no tā kinoteātra ārā, atgriežoties pie filmas Matrix, ja? Viss ir pilnīgi citādāk, nekā es biju domājis līdz šim. Tu aizver to lapus pēdējo grāmatā, un tu saproti, nekas vairs nebūs kā agrāk. Protams, būs vēl arī tajā filmā, starp citu, tur bija tāds viens nodevēja tēls, ja? Kurš tā kā zināja visas lietas, bet vienā brīdī viņš nodeva tos savus draugus, un viņš teica, ziniet, ielieciet mani atpakaļ tajā matriksā, ielieciet mani atpakaļ tajās ilūzijās. Un viņi tur ēda kaut kādu iluzoro gaļu vai kaut ko. Viņš teica, es zinu, ka šis nav steiks, ka tā ir tikai ilūzija, bet tā ir tik patīkama. Ļaujiet man palikt tajās ilūzijās. Ja? Es pieņemu, ka ir cilvēki, kuri tā kā jūt, ka tās pārmaiņas viņu dzīvēs varētu notikties, un viņi pēdējā brīdī, tā sakot, nolec no trases, jo tas viņus biedē. Ir patīkamāk vienkārši dzīvot kaut kādās pašuzbūvētās ilūzijās par to, kas ir dzīve. Bet, ja mēs izturam, ja mēs izejam cauri, ja mēs piedzīvojam visu šos etapus, tad vienā brīdī šis izlīgums ir iestājies, un turpmāk no tā brīža uz priekšu, tur lūk, svētais gars darbojas pie mums tādā uzturošā, aizvien atjaunojošā režīmā, ko kristietībā dēvē par svētapšanu. Tā, ka tu atpakaļ vairs netiec, tu pat negribi atpakaļ tikt, tu saproti, nu tagad tikai uz priekšu. Tagad vairs tikai ir jāpiedzīvo iekšējais briedums un garīgi izaugsme. Un tas ir, kur Dievs ir klātesošs un turpina mūs vest šajā garīgās izaugsmes ceļā. Un tur mēs varam piedzīvot, ka Dievs ir labs tagad, katrā dotajā dzīves brīdī, katrā konkrētajā dzīves mirklī ir labi. Ir labi tā, kā ir. Es spēju panest realitāti, es spēju panest dzīvi, es spēju panest to, kur es esmu, kas es esmu. Un es esmu gatavs pieņemt katru dzīves brīdi tādu, kāds viņš ir. Dievs ir labs tagad. Mēs varētu sacīt, ka tā arī ir, arī šis varētu būt Dieva būtības apraksts. Dievs ir. Tas varētu attiekties uz Dieva trīsvienības pirmo personu. Dievs ir. Ir kaut kas augstāks. Dievs ir labs. Tas ir kā Kristus rāda, kāds ir Dievs. Dievs ir labs. To mēs ieraugam Jēzu Kristu. Un Dievs ir labs tagad. Katrā konkrētajā dzīves brīdī Dievs ir klātesošs manā dzīvē ar savu labvēlīgo klātbūtni. Dievs ir labs tagad. Dievs ir labs, Dievs ir labs tagad. Apustuļu ticības apliecībā, kuru jūs dabūjāt šo izdales materiālu, un es ceru pagājušajā reizē mazliet mans kolēģis jums pastāstīja arī par ticības apliecību kā tādu vispār principā. Jūs redzat, ka ticības apliecība ir sadalīta tātad trīs daļās vai trīs rindkopās, kur pirmā runā tātad par Dievu kā radītāju, otra runā par Kristus personu, mazliet
specifizējot kaut kādus noteiktus viņa dzīves krustpunktus un brīžus. Ja? Piedzimis, cietis, krustāsists, nomiris, augšām cēlies, uzkāpis debesīs un atcerties to mūsu diskusiju par to, ka senajā pasaulē cilvēki lieto sava laika jēdzienus un sava laika priekšstatus. Nu, citu jau nav, nu, viņš jau nevar pateikt citādāk kā ar tiem vārdiem, kas ir viņa rīcībā, ar to domāšanas veidu, kas ir viņa rīcībā. Kāpēc mēs runājam par to, ka lūk, Kristus ir tātad nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā un tad ir augšām cēlies un uzkāpis debesīs un sēž pie tēva labās rokas. No kurienes šāda geogrāfija, teiksim tā, ja? Šādi virzieni? Un redziet, tā problēma ir tajā, ka tas senais cilvēks skatījās uz pasauli citādāk nekā to daram mēs. Un tam senajam cilvēkam, nu kā, viņš dzīvo šeit, uz zemes tā sakot, ja kāds nomirs, tad viņu aprok zemē, vai varbūt sadedzina, bet nu, parasti aprok zemē, tur tā tad ir mirušie visi, kas ir miruši, tie ir zem zemes. Nu un Dievs, nu ja Dievs kaut kur ir, tad droši vien tur debesīs, jo tas ir kaut kas ir vienmēr virs mūsu galvām debesīs. Debesis ir tik augstu, tu vari uzkāpt visaugstākā kokā, tu vari uzkāpt visaugstākā kalnā. Debesis vienmēr ir virs tevis. Skaidrs, ja Dievs kaut kur mājo, tad debesīs. Citiem vārdiem senajam cilvēkam ir trīsdaļīgs pasaules redzējums. Ir dzīvo pasauli, zem zemes ir mirušo valstība un debesīs mājo Dievs. Un tajā brīdī, kad jaunā derība, un mēs par to vairāk runāsim, kad mums būs lekcija par Bībeli un par veco un jauno derību, par to, kā mēs varam lasīt Bībeli, kā mēs varam saprast Bībeli. Par to mēs mazliet vairāk tur runāsim. Bet senais cilvēks, piemēram, šeit ar ticības apliecību, kad runā par to, ka Kristus ir uzkāpis debesīs, ideja ir patiesībā nevis izstāstīt nu, geogrāfisko virzienu, ka Jēzus tur vienkārši uzlaidās debesīs, lai gan tas stāsts jaunajā derībā ir tieši tāds. Tur mācekļi ir sapulcējušies, Jēzus ir ar viņiem, un mēs lasām tur Jēzus padebesī, tā sakot, paceļās un uzbrauc debesīs. Un to sauc baznīcas gadā ir svēti, ko sauc par debesbraukšanas dienu, kad runā par to, kā Jēzus pacēlās debesīs. Bet pateikt ir gribēts vienu garīgu atziņu. Nevis fizisku aprakstu, nevis geogrāfisku aprakstu, bet garīgu atziņu. Proti, Kristus ir Dieva būtības iemiesojums. Kristus ir nācis, tā sakot, no Dieva. Un pie Dieva viņš ir arī atgriezies. Viņš ir paša Dieva būtības izteicējs. Kristu mēs varējām ieraudzīt paša Dieva tuvumu. Tāpēc mēs nevarētu teikt, ka Jēzus vienkārši aizgāja pa ceļu, vai vienkārši nomira un te viņš guļ. Ja? Bet viņš uzkāpa debesīs, viņš ir atgriezies atpakaļ pie Dieva, viņš ir Dievs. Jo viņš ir Dievs, viņā mēs Dieva būtību varējām piedzīvot. Ja? Tāpēc ir šis apraksts, jo citādāk to vienkārši senais cilvēks nevarēja izteikt, kā caur šo savu trīsdaļīgo pasaules redzējumu. Nu, lūk, un svētajam garam savukārt ir veltīta šī te pēdējā rindkopa, kura runā ne tikai par svēto garu, bet runā par vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Un, protams, ka atkal visi šie koncepti ir atkal mums ir kaut kādas savas klišējas, ko tas nozīmē, mums ir kaut kādi savi priekšstati, kā mēs to iztēlojamies, un tie visi droši vien prasītos pēc kaut kāda paskaidrojuma un kaut kādas
dziļākas analīzes. Kur varbūt šajā brīdī nemaz tur neiedziļināsimies. Tātad svētais gars, saturs, tas saturs, tas atšķirīgais līdz šim, kas ir bijis manā dzīvē, atšķirīgais saturs, ko esmu uzņēmis sevī. Gluži kā lūk manā piedāvātajā salīdzinājumā par grāmatu. Izlasu grāmatu, saturs ienācis manī. Jēzus vairs nav dzīvs. Viņš tādā nozīmē nestaigā vairs mūsu vidū, kā viņš staigāja pa pasauli pirms 2000 gadu. Tas tulkojums latviešu valodā, tas ir atdots kādiem citiem. Viņš vairs nav pieejams. Tā grāmata fiziskais, tas ietvars vairs nav pieejams. Bet tas nekas. Saturs ir pieejams. Saturs ir palicis. Saturs tiek pārstāstīts lūk. Saturu tādā veidā izlasīt vairs nevar. Kristus fiziski nav klātesošs, bet saturs tiek pārstāstīts. Saturs ir pieejams joprojām. Tā mēs varam domāt par Dievu trīsvienību, un tā mēs varam domāt par svēto garu un svētā gara darbošanos. Sestdienu rekolekcijās mazliet parunāsim par garīgo dzīvi, par to, kā tad lūk, kā cilvēki, kas esam sajutuši to aicinājumu, kas esam vienā brīdī to apgaismību tā kā pamanījuši, jā, varbūt pa to izlīgumu piedzīvojuši. Un tagad apzināmies, ka Dieva gars turpina mūs uzturēt un turpina mūs atjaunot. Kas tad ir tie veidi? Kā tad mēs to savu garīgo dzīvi varam dzīvot? Rēķinoties ar to, ka vienmēr būs zināms kārdinājums atkrist atpakaļ, tā sakot. Vecajās klišejās, vecajā domāšanā, vecajās kaut kādās pierastajās darbībās un dzīvesveidā, vecajā režīmā. Ar to jārēķinās, tas tur vienmēr kaut kur vilksies līdzi. Tur man būs tāds stāsts par vienu reālu cilvēku, kas bija akls un kuram uztaisīja operāciju. Un viņš sāka redzēt. Un tad tās pārmaiņas viņa dzīvē. Un tas, manuprāt, ir ļoti labs, tāda laba ilustrācija tam, kā tas notiek arī ar cilvēkiem garīgā nozīmē. Bet par to vairāk sestdienas rekolekcijās. Vai jums ir jautājumi? Vai jums ir jautājumi pie tēmas Dievs vispār kā tāds? Dieva trīsvienība kā tāda, Dievs kā tēvs, kā radītājs, Dievs kā Kristus, kā glābējs un Dievs kā svētais gars. Jā, tur jau ir viena roka, droši. Jūsējā, jā. Jā, draugi, nu, uzdevāt jautājumu tieši, tā sakot, pēc būtības. Ja? Un tas, kā mēs par šīm lietām domājam un kā mēs, lūk, tagad gribētu diskutēt par šīm lietām, ka, lūk, Jēzus nomira un tad viņš izlīda no tās alas, kur viņu apglabāja, ja? Jo tas ir kā augšām celšanās tiek aprakstīta, vai viņš tad bija trīsdimensionālā formā un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Un tad kādā veidā tad viņš beigās tajās debesīs uzbrauca un tad cik tālu viņš tur lidoja un kurā virzienā viņš lidoja un kas tas bija pa aparāti, ar kur viņš lidoja un tā tālāk. Jā, es saprotu šo problemātiku, ja. Es, draugi, es par šīm lietām pēdējā laikā domāju vairs absolūti citās kategorijās.
Es nedomāju par Kristus augšām celšanos fizikalitātes nozīmē. Tādā nozīmē, jo, saprotiet, kad Bībele runā par miesu, kad Bībele runā par ķermeni, tā lieto divus vārdus. Viens vārds attiec uz mūsu fizisko miesu, uz, tā sakot, gaļu, ja, uz tiem ātomiem, fiziskām molekulām, kuras veido mūsu fizisko ķermeni. Un rezultātā mēs esam tādi, kādi esam. Un ir otrs vārds, kuru jaunā derība lieto, runājot par cilvēku kā personību. Par to, kas ir viņš kā persona. Netik daudz viņš kā fiziskie kauli, gaļa, miesa un tā tālāk, bet viņš kā persona visā tajā veselumā. Un ļoti zīmīgi, ka, piemēram, tad, kad mēs runāsim vēlāk par sakramentiem, par svēto vakarēdienu, jo svētais vakarēdienas, nu, mazliet pasteidzoties uz priekšu, ir Kristus miesa un Kristus asins. Tas ir, kā mēs runājam, mēs dodam cilvēkiem maizi un vīnu, un mēs sakam, lūk, Kristus miesa un Kristus asins. Bet tas nav tādā nozīmē, ka tur Jēzum tur nogriež tur pirkstu, ja, un tagad lūk Jēzus miesa, ja, un tagad, ja. Jaunā derība tādā veidā par to nerunā. Jaunā derība, kad runā par sakramentu, par vakarēdienu, tā runā par Kristus personu. Tā saka, ēdot šo maizi un dzerot šo vīnu, Kristus ir klātesošs mūsu dzīvēs. Viņš ir klātesošs ar visu savu būtību. Nevis mēs ēdam viņa miesu fiziskā nozīmē, bet viņš ir klātesošs ar savu būtību. Un tagad, draugi, kad mēs runājam par augšām celšanos, es gribētu lietot tieši šo pašu konceptu. Nav runa par to, ka Jēzus, lūk, izlīda no alas. Un tagad nu nav skaidrs īsti, kādā formātā viņš tad tur stāv mūsu priekšā. Miesa, gars, tur šis vai tas. Bet tie augšām celšanās apraksti, un te atkal tas ir sajūgts kopā ar to mūsu lekciju par Bībeli, par to, kā lasīt Bībeli. Un kāpēc, ka tad, kad mēs lasām Bībelē, ka viņš, lūk, augšām cēlās un bija kopā ar mācekļiem, ko mēs tur izlasam tajā tekstā? Kāpēc mēs esam gatavi lasīt Bībeli naturālistiskā veidā? Tā it kā tas būtu dokumentāls, naturālistisks apraksts. Tā it kā viens ar videokameru būtu gājis Jēzum līdzi un filmējis. Un mēs tagad to lasām. Aha, redz kā, tur. Viņš piecēlās, viņš iznāca no ālas, tur tas notika, šis notika, viņš tur ēda, tur vēl kaut kas, tad viņš uzbrauc debesīs. Es mēģināšu jums paskaidrot tur lekcijā par Bībeli, ka tas nav līdz galam korekts veids, naturalistiskais veids, nav korekts veids, kā lasīt Bībeli. Bībeli ir jālasa, mēģinot saprast to garīgo jēgu, ko tā grib pateikt. Un, draugi, kas attiecās uz Kristus augšām celšanos, garīgā jēga vai garīgais vēstījums aiz tā, un atliksim malā diskusiju, kas notika ar Kristus fizisko ķermeni, bet garīgais vēstījums aiz tā ir, Dievs nav nogalināms. Garīgais vēstījums ir, mīlestība nav iznīcināma, jo Kristus būtība bija Dieva mīlestības iemiesošana. Mīlestība nav iznīcināma. Dieva mīlestība nav iznīcināma. Tu vari piesist Jēzu krustā. Tev var likties, ka tu esi nogalinājis savu Dievu. Bet Dieva mīlestību nekas nevar nogalināt, Dieva mīlestību nekas nevar izmainīt.
Un ļoti zīmīgi, ka tad, kad jūs lasāt evaņģēlijus, tur ik pa brīdim evaņģēlijos ir sacīts, nu, Jēzus tur kaut ko saka un māca un kaut kas tur notiek, un tur ik pa brīdim ir piebildi, un viņa mācekļi nesaprata to, bet pēc augšām celšanās viņi to saprata. Citiem vārdiem sakot, tā mana izjūta ir, un tā mana izpratne ir, ka mācekļi skatās uz Jēzu, un viņš bija reāls cilvēks, viņi skatās uz viņu, viņi tur fano par viņu, viņi tur iet viņam līdzi, viņiem ir ekspektācijas, viņi domā, ka viņš ir revolucionārs, jo tas fons ir, ka Palestīna ir Romas impērijas okupēta, un tur ir okupācijas karaspēks, un var sakot, mums daudziem zināms tēmas no mūsu pašu vēstures. Jēzus būs atbrīvotājs, viņš būs mūsu jaunais valdnieks, viņš būs tas, kas vedīs mūsu cīņā, viņš palīdzēs patriekt okupantus no mūsu zemes. Mēs viņu iecelsim par savu ķēniņu. Var sakot, briest revolūcija. Trinam, tā sakot, dakšas un zobenus un mietus un iesim sist romiešus. Un Jēzus kategoriski atsakās šo lomu ieņemt. Viņš visādos veidos mēģina demonstrēt un sacīt, draugi, šis nav stāsts par to, šis nav stāsts par to, un viņu pārprot un pārprot un pārprot un grib viņu dabūt iekšā tajā stāstā. Un tad viņu apcietina, un tad viņu nepatiesi apsūdz, un viņu piesit krustā. Viss ir pagalam. Nu, vienkārši viss ir pagalam. Mēs cerējām, mēs gājām viņam līdzi. Viņš runāja par jauno Dieva valstību. Viņš stāstīja tādas lietas. Viņš spēja iedvesmot cilvēkus. Tūkstoši ap viņu pulcējās. Tur bija tāds resurss iekšā, tāds potenciāls. Un viņš ir pagalam. Un turklāt mācekļi apzinājās savu vainu vēl tajā, jo viņi viņu atstāja pēdējā brīdī. Viņi necīnījās par viņu. Viņš arī pat neļāva viņiem to darīt. Viņiem bija sajūta, viss ir vienkārši pa galam. Dievs mūs ir atstājis, Dievs mūs ir beigās sodījis, jo tā normālā izpratne bija, ka ja kādam klājas grūti, ja kāds tiek, lūk, tu piesists krustā, un to izdara taču autoritatīvi cilvēki. Viņi taču apgalvo, ka viņš bija sliktais, viņš bija dumpinieks, viņš bija grēcinieks, viņš bija tāds. Nu tad skaidrs, ka viņš ir vainīgs. Un Dievs viņu ir sodījis. Tā bija tā vispārējā absolūtā izjūta. Un tad, jā, tas notiek, Jēzus tiek nogalināts, un viņa mācekļi sanāk kopā, viņi nespēja aptvert, kas tas viss bija. Viņi sēro, viņi ir noskumuši, viņi ir dusmīgi, viņi ir nobijušies, var sakot, viss emociju spektrs. Un vienā dienā, vienā brīdī, kaut kādā brīdī, viņiem pielec. Kas bija Jēzus? Viņiem pielec, ko viņš gribēja pateikt. Viņiem pielec, kas bija Kristus būtība. Un, draugi, evaņģēlijos tas ir brīdis, kurš tiek aprakstīts kā Jēzus augšāmcelšanās. Kā Jēzus atkal sastapšanās ar mācekļiem. Bet, ja gribat, tas bija mācekļu pielekšanas brīdis, kad viņiem tapa skaidrs, kas ir Kristus patiesā būtība. Un tā bija gluži kā jauna sastapšanās ar viņu. Un kā teicu, atstāsim mierā fizisko ķermeni, bet sapratīsim to garīgo patiesību, kuru mēģina pateikt evaņģēlī. Jo redziet, ar cilvēka dzīvi un arī ar mūsējo draugu tieši tas pats. Ar mūsu dzīvi tieši tas pats. Kas ir Kaspars Simenovičs? Kas es esmu?
Kurš var pateikt? Kas es biju pirms 10 gadiem? Kas es biju pirms gada? Kas es esmu šodien? Kas es būšu rīt? Kas es būšu pēc 10 gadiem? Cik vispār ilgi es nodzīvošu? Kas es esmu? Draugi, šajā brīdī nav iespējams pateikt. Tāpēc, ka mana dzīve joprojām notiek. Tas ir tā kā podnieks veido uz ripas vāzi. Ripa griežās, māls ir mīksts, viņš viņu veido. Viņš viņu izvirpo, tad viņš viņu pārklāja ar glazūru, un tad viņš viņu ieliek krāsnī, vai ne? Un krāsnī viņa apdeg, un līdz brīdim, kamēr podnieks viņu izņem ārā, viņš nezin, kas tur iznāks laukā. Jo tas viss ir bijis vēl process. Un tikai tad, kad viņš viņu ir izņēmis ārā un notīrījis, viņš redz, kas ir iznācis, kas tas ir. Tāpat ar Jēzus dzīvi, tāpat ar mūsu dzīvi, kamēr mēs dzīvojam. Tas ir process. Neviens nevar pateikt, kas mēs esam. Un tad, draugi, mēs nomirstam, un tikai tad, kad mūsu dzīve ir noslēgusies, tikai tad, beidzot, mēs esam piedzimuši. Lietojot šo salīdzinājumu, tikai tad mūsu patiesā būtība ir piedzimusi. Tikai nomirstot, mūsu patiesā būtība ir parādījusies, jo dzīve ir noslēgusies. Un tikai tad var pateikt, kas bija šis cilvēks. Līdz tam brīdim to nevarēja. Un redziet, Bībele runā šajās metaforās, šajos salīdzinājumos, šajos tēlos. A mēs ko izdaram? Mēs lasām viņus naturālistiski un burtiski. Un būdam cilvēki egoistiski, ļoti ilgu laiku savā dzīvē, varbūt vien daļu visu mūžu, būdam ļoti egoistiski, mēs iedomāties nevaram, ka mēs varētu vienu dienu pārstāt eksistēt. Mēs iedomāties nevaram, ka mans es varētu pazust. Un tad, kad mēs kaut kur izlasam, ka kāds apsola, ka mans es varētu turpināties, ka mans es varētu būt arī turpināties pēc nāves, ka īstenībā ar nāvi nekas nebeidzas, bet tavs es turpinās. Kaut kur, kaut kādā valstībā, vai vēl labāk, kā par to runā austrumu reliģijas, ka tu taču piedzimsi vēl un vēl un vēl, un tev būs vēl viena iespēja, un vēl viena iespēja, un cik vien tu gribēsi, tev būs iespējas. Reinkarnācijas mācība, ja? Mēs tā mazliet tā atslāpstam, jo saprotam, ir okei. Es būšu mūžīgi, ja? Un es esmu ar to mierā. Bet tas nav tas veids, kā Bībele par to runā. Un tāpēc te ir tā mūsu diskusijas problemātika, un te ir tā augšām celšanās stāsta problemātika. Mēs varam uz viņu skatīties naturālistiski. Jā, Jēzus nomira, fiziski atkal atjaunojās, iznāca no alas, ēda un dzēra, bez tam vienkārši uzbrauc debesīs. Un tā būs ar visiem mums. Nomirsim, pēc tam fiziski augšām celsimies, tā sakot, tas gan būs mazliet sarežģīti, jo, kā jūs saprotat, kad mēs fiziski nomirstam, kas ar mums notiek? Ar mūsu fizisko ķermeni. Tas izšķīst. Ja? Mūsu veidojušās molekulas, viņas vienkārši izšķīst. Nu kā, nu tur process tad turpinās, kad tevi aprok zemē, vai ne? Ja tevi aprok kapsētā, kur aug koki, tad kaut kādas tavas molekulas jau kokā iekšā, piemēram. Ja? Un te manā priekšā ir koka, kas to zina? Varbūt te kāds ir iekšā. Ja? Nu, kādas molekulas no kāda cilvēka. Tāpēc, ka zemeslode te ir noslēgta sistēma. Tas ir tā kā tāds Lego klucīši.
Tu uztais no Lego klucīšiem žirafi, tad tu viņu izjauc, no tiem pašiem Lego klucīšiem uztais mašīnu. Tad tu viņu izjauc, no tiem pašiem Lego klucīšiem uztais cilvēciņu. Tu viņu izjauc, tas pats notiek arī ar zemeslodi. Tā ir noslēgta sistēma. Mēs nemitīgi apmaināmies ar molekulām. Notiek nemitīgs molekulu apmaiņas process. Un mūsu fiziskais ķermenis, kas uz šīs planētas dzīvo 60, 70 vai cik gadiņus, ir vienkārši tāds šī procesa uzplaiksnījums. Uzplaiksnī molekulas saorganizējas, izšķīst. Atkal uzplaiksnī saorganizējas, izšķīst. Ja? Tā kā runāt par miesas tādu fizikālu augšām celšanos, ka molekulas kaut kur akal saps, nu akal mūsu klišejas, ja? Visādi zombiju filmas, teiksim, ja, tur notiek augšām celšanās, tad tur lien no kapiem ārā visādi tur, ja, kāds nu kurās stadijā un stāvoklī. Tās ir tādas klišejas un tāda vēlmi domāšana. Bet jaunā darība un Bībele nerunā naturalistiskā valodā, tā runā metaforu un līdzību tēlu valodā. Tāpēc, un tas ir tāds, atkal jāsaka, pieredzes jautājums. Un ir ļoti daudz cilvēku, kuri ļoti labprāt izlasa Bībelē tieši to, ka mēs dzīvosim, mans es nepārstās eksistēt, pat ja mana miesa beigs eksistēt, mans es kaut kādā veidā saglabāsies, turpināsies un tad man iedos jaunu ķermeni, vai es piedzimšu citā pasaules malā, reinkarnēšos, manu dvēseli pārdzims kādā citā. Respektīvi, ļoti gribās turpināties, ja? Ļoti negribās pazaudēt savu es apziņu. Es tādā veidā nelasu Bībeli, un kāpēc tad par to vairāk tajā reizē, kad mēs runāsim par Bībeli, bet jā, ja runājam par miesas augšām celšanos, gan Kristus stāstā, gan mūsu pašu, tad šeit ir iespējams divu līmeņu lasījums. Naturalistisks un garīgs. Jā, jūs ātrāk pacēlāt. Tēma par mirušajiem, jā. Nu, labi, labi. Jūs domājat par tām 40 dienām? 40 dienas pēc nāves ir šī ideja ir saistīta ar pareizticīgo baznīcas izpratni, ar pareizticīgo baznīcas tātad lūk teoloģiju, ar viņu izpratni par to, kas notiek ar cilvēku pēc nāves. Un šī viņu izpratne ir tāda, ka cilvēkam nomirstot, lūk, viņa fiziskais ķermenis tātad sadalās, bet dvēseli, kā kaut kāda tāda, es nezinu, substance sauksim, ja? Ka tā sakot eksistē neatkarīgi ne no kā, un tad tā, atkal nezinu, kā lai to pasaka, bet ideja ir, ka tā sakot dodas pie Dieva uz debesīm. Bet ceļā pie Dieva, tai dvēselē ir jāpārvar visādi šķēršļi. Proti jāsastopas ar visādiem dēmoniem. Ar dēmoniem īpaši tiem, kur cilvēks ir grēkojis dzīves laikā. Un to krievu valodā dēvē par mitarstva, tādām muitnīcām jāiet cauri, ja, kur katrā tajā pieturā tie dēmoni tagad to tavu dvēseli grib sagrābt un pretendēt uz viņu. Un tad lūk, tajos pareizticīgu baznīcu ieskatos ir ārkārtīgi svarīgi lūgt par to aizgājušo cilvēku, un īpaši tad šīm 40 dienām paējot, jo nu, tur ir jānodrošina, tā sakot, jāpalīdz tai viņa dvēselei tikt iekšā Dieva valstībā. Tas ir pareizticīgo baznīcu skatījums.
Es pat nezinu, uz ko tas vispār attiecās. Tas principā ir pareizticīgo baznīcas redzējums, kāpēc arī citi cilvēki, kas nav pareizticīgie par to runā, tam ir vēsturiski iemesli. Proti, padomju laikā mēs dzīvojām aiz dzels priekškara saucamā, ja? Kur nekas no rietumiem nevarēja pie mums ienākt. Mēs dzīvojām, tā sakot, absolūti izolētā telpā. Un absolūti izolētos apstākļos, tajā skaitā Latvijā, kristīgā baznīca dažādās konfesijas, neizbēgami iespaidojās viena no otras. Ja? Un līdz ar to mēs esam tādā situācijā, ka, piemēram, luteriskā baznīca šobrīd Latvijā, viņa ir daudz radniecīgāka ideiski un visādi citādi ar citām konfesijām šeit Latvijā, nekā ar luterāņu baznīcu, kas ir rietumos. Jo kopš otrā pasaules kara, teiksim, baznīcas rietumos arī luterāņu ir aizgājušas pa kaut kādu attīstības ceļu, šeit aiz dzels priekškara mēs esam bijuši spiesti dzīvot cits ar citu ļoti cieši kopā, un līdz ar to neviļus tādā, nu, tādā tautas dievbības līmenī ir pārņemtas dažādas idejas no dažādām konfesijām. Un ideja par to, ka lūk, un latvieši piedošana būdami mājnticīgi cilvēki un būdami īpaši uz to tendēti, ja, mēs daudzi ļoti labprāt pieķerās visādiem tādiem sīkumiņiem, ja, kur tagad, o, tur kaut kas tur bija pa tām 40 dienām, ja, kaut kas baigi svarīgs, nu tad drošības pēc to izdarīsim. Ja. Jo tas ir tāds, kāpēc es saku latvieši, tāpēc, ka tas ir saistīts savukārt ar to vēsturi, ka 13. Gadsimtā, kad Latvijas teritorijā dzīvojošās baltu ciltis tika kristianizētas, tas tika, kā jūs zinat, izdarīts diezgan brutālā veidā, diezgan piespiedu kārtā, diezgan tādā automātiskā veidā, un tie kristianizētie cilvēki, viņi tika spiesti vairāk vai mazāk iet uz lūk baznīcām, klausīties dievkalpojumus, kas notika latīņu valodā. Protams, viņi absolūti neko no tā nesaprata, viņi vienkārši klausās tur blā, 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 blā. Un cita starpā tur vienmēr saka Pāter, Noster, Čēlī un tēvreizi skaita, tēvs mūsu, kas esi debesīs. Un tāpēc latvietim ir tas teiciens, ka jāiet pātari skaitīt. Pātari no Pāter Noster, tēvs mūsu. Ja? Respektīvi, to dēvē par reliģisko sinkrētismu, ka daudzus gadsimtus no vienas puses latviešu zemnieks ir spiests iet uz baznīcu, klausīties pātarus, un no otras puses viņš pilnīgi mierīgi saglabā savu iekšējo izjūtu par to, kas ir pasaule, kā tā darbojās. Un Ludvigs Adamovičs, vēsturnieks, raksta pētījumus par 18. Gadsimta brāļu draudzēm, un vēl 18. Gadsimta sākumā draudzes priekšnieks, kristīgā draudzē, būdams draudzes priekšnieks, viņš pēc dievkalpojuma dodas uz svētbirzi vietējo un upurē tur gaili saviem dieviem. Ja? Nav problēma nekāda. Ja? Tas ir apmēram tāpat kā šodien. Ja? Cilvēki ir draudzes locekļi, kristīgi cilvēki, un vienlaikus apmeklē ekstrasensus un ziedniekus un zīlniekus un dara savas lietas. Ja? Šis reliģiskais sinkrētisms ir ļoti dabiska izjūta mums. Tāpēc mēs esam spējīgi un vēl jau vairāk šodienas postmodernajā pasaulē, kur vispār viss ir tā kā lielveikalā. Tu vienkārši ieej ar savu groziņu un pielas viss, kas tev patīk. Ja? Nav problēma. Tur ir 40 dienu jautājums, tur ir ekstrasenses pie reizes, tur ir horoskopus kādā brīdī, tur ir dievkalpojums Ziemassvētkos, tur bērniņš jānokrist, tur jāsalolājās, ja? tur pie kaut kādas tantes jāizbrauc, lai ļaunu aci noņem. Ja? Tāds ir tas mūsu stāsts. Tur bija jautājums. Jā. Esmu skeptisks, jā.
Ja, bet the secret jau nav par zīlēšanu. Tad par zīlēšanu vai par the secret? Par abām, ok. Labi, tu tad būs otru stundu neliels priekšlasījums. Ja? Zīlēšana, horoskopi un tamlīdzīgas lietas ir saistīti ar mūsu nedrošību un ar vēlmi justies noteicējiem un kontrolēt situāciju. Mēs ejam pie zīlniekiem tāpēc, ka mēs gribam zināt, kas būs uz priekšu. Neziņa mūs biedē. Mūsos nav paļāvības, mūsos nav uzticēšanās, ka būs labi. Mēs jūtamies nervozi, mēs jūtamies nedroši un mēs gribam aiziet, lai kāds man pasaka, kas man rītā notiksies. Ja? Tas ir apmēram tāpat, kā es neesmu nomainījis vēl ziemas riepas. Es mazliet nervozēju. A, ja nu rītā sniegs, es cītīgi klausos laika prognozi, lai būtu drošs, vai man iet tās riepas mainīt vai neiet. Kad būs pirmais sniegs? Tieši tas pats ar zīlniekiem. Ir kaut kādi aspekti manā dzīvē, kuras nejūtos droši. Un es gribu justies noteicējs. Es neprotu paļauties. Un tāpēc es eju un mēģinu kaut kā izķeksēt, lai man kāds pasaka, kas tad tur mani sagaida rītdien. Kāpēc baznīca ir pret to skeptiska? Tāpēc, ka baznīca saka, draugs, tev nav jāzina, kas būs rīt, parīt, aizparīt. Tev ir jāmācās dzīvot uzticoties. Tev ir jāmācās dzīvot paļaujoties. Tu nevari krampjai nokontrolēt visu pasauli, visu esību. Aizmirsti to, ar to tu iekulsies vēl lielākās problēmās un nepatikšanās. Mācies vienkārši dzīvot, būt atvērts dzīvei un realitātei. Pateikties par to, kas ir, jā, izlūkties no Dieva žēlastību, bet ļaut viņam darboties. Nevis viņu tur mēģināt kontrolēt un tam līdzīgi. Tāpēc baznīca ir skeptiska pret zīlēšanām un visām tām lietām. Kas attiec uz grāmatu The Secret? Grāmatai The Secret ir laba ziņa un slikta ziņa. Labā ziņa ir tā, ka grāmata iedrošina cilvēkus. Cilvēki, kas ir jutušies līdz šim, atkal jāsaka, nedroši, nepārliecināti par sevi un tā tālāk, šī grāmata iedod baigo impulsu. Būs labi, šī grāmata saka. Tev izdosies, dzīve ir labvēlīga, visums tev ir labvēlīgs. Tikai uz priekšu, nebaidies sapņot, esi droši pārliecināts, ej, būs labi. Viņa uzsit uz plecu un saka, tu esi foršs cilvēks. Tas ir, ko dara šī grāmata. Tik tālu, forši. Bet ir viena problēma. Problēma tajā brīdī, kad grāmata iedrošina pārāk daudz un pārāk nereālistiski. Proti, grāmata apgalvo, lai ko tu gribi? Gribi stipri un visums tev to iedos. Jo visums ir vienkārši milzīgs katalogs. Nav problēma. Gribi šito, būs tev šitas. Gribi to, būs tev tas. Nav taisnība, draugi. Pasaule. Planēta, uz kuras mēs dzīvojam, paņemsim tik primitīvi, ir limitēts lielums. Nav bezgalīgu iespēju. Atcerieties, kaut kādā brīdī mums te, man liekas, par baušļiem runājot, mēs runājām par iekāri. Ja? Ot man patīk kaimiņa sieva. Grāmata The Secret teiktu, vecīt, gribi vienkārši, nu gribi vairāk par kaimiņu, un viņa būs tavējā. Ja? Ok, a ko darīt, ja es atklāju, ka visi mani čaļi darbā arī grib to pašu sievieti? Tad kurš no mums gribēs vairāk? A viņa ir tikai viena. Tad pārējie viņi nedabūs. Vai paņemsim, piemēram, nu tāds akal muļķīgs piemērs, te aiz baznīcas ir pļaviņa. Tur varētu uzcelt māju. Tad iedomāsimies, tā būtu nenormāli iekārojama vieta. Un mēs visi gribētu tur uzcelt savu māju. Saskaņā ar grāmatu The Secret mums vienkārši ir jāgrib. Un mums būs māja pļaviņā aiz baznīcas. Bet pļaviņā aiz baznīcas ir tikai viena.
Un lai kā mēs gribētu, mums nebūs mājas visiem pļaviņājas baznīcas. Ja vienīgi mēs debesis skrāpi neuzcelsim. Ja? Respektīvi, grāmata iedrošina, bet viņu vienā brīdī pārkāp reālās saprašanas robežas un maldina cilvēkus. Vienkārši maldina. Uztur cilvēkos ilūzijas. Un tas ir mans iebildums par grāmatu The Secret. Viss, paldies. Nu labi, īsts jautājums. Vai Dievs ir? Ok, tas konteksts ir plašāks. Divos vārdos ir tā. Pirms viss beigsies labi, būs slikti.